Ekstrēms pārgājiens agrā rīta stundā, supošana saulrietā, aktivitātes, meistarklases, dalīšanās pieredzē un iespēja satikt līdzīgi domājošos. Šis ir jau trešais gads, kad Māra Oltes atjaunotajā ērgļu stacijā pulcējas turisma profesionāļi un entuziasti. Šeit ir tā vieta, kur satiekās nu, tādi drusku traki cilvēki labā nozīmē. Tāda kā es, Raimunds Dombrovskis, piemēram, tie džeki, kuri darbojas Kurzemē un šeit Vidzemē, tas ir divas dažādas, nu, nevis lietas, bet, nu, mēs jau ikdienā nesatiekamies. Un tagad šī ir tā lieliskā iespēja paskatīties un redzēt. Es esmu šeit tāpēc, ka man ir ļoti saisti šīs videi un dabai draudzīgās lietas došanās dabā ar izpratni, skatīties dabā dziļā. Es šeit esmu tādēļ, ka mani uzaicināja kā vienu no garo taku veidotājiem Latvijā. To padalītos ar iespaidiem, kā mēs veidojam šīs garo distanču takas, meža taku, jūra taku. Un galvenais, ko cilvēki no tā iegūst? Izbraucām ar tiem elektrovelosipēdiem, bērni izbrauc ar šo. Kas viņš tā bija? Nu, tur trosīti bija arī tajā bunkurā iegājuši. Pastaigājāmies pa mežu, pastījāmies, kā cilvēki skrie. Tur ir kaut kāds tusiņš te notiek. Šeit mēs vienkārši uzaicinot cilvēkus, dabūram, ka viņi paskatās uz citiem uz sevi no malas parunājās, izmēģina kaut ko, kas te jauns, un tādā veidā dabūt tajā savā ikdienā kaut ko jaunu. Tas ir būtiskākais, kā dzīvot interesantāk. Lai arī Covid izplatības dēļ turisma nozare kopumā cieta zaudējumus, kā stāsts uzrunātie pasākumu apmeklētāji, aktīvais turismas savukārt vēl vairāk ieguva popularitāti, jo Latvijā arvien vairāk tiek izmantotas un novērtētas mūsu valstī piedāvātās atpūtas iespējas. Acīm redzami, ka šogad ļoti daudz cilvēku, es domāju, atklāja priekš sevis Latviju. Tie, kas bija braukājuši ļoti daudz pa tālām un eksotiskām zemēm, un ceru arī atrad šo Latvijas skaistumu, ceļojot varbūt pa vietām, kur dēļ Covida. Viņi, nu, ja nebūtu šī Covida, nebūtu nemaz aizbraukuši. Šajā sezona bija dīvaina, tāpēc, ka pavasarī likās vispār mums vairs nekas nav, es ārzemes ciet, un tad cilvēki ļoti daudz pārslēdzās uz iekšzemi. Un tad ir apceļojuši Latviju krustu šķērsu. Man ir vairākas kompānijas jau pazīstamas, kuras pirms tam mežā nekad nav gājuši, un tagad tieši šī Covida laikā ir tieši tagad saprašu. Bāds, kāpēc mēs to agrāk nedarījām. Būtiski, ka šogad turisma salidojums veiksmīgi tika apvienots ar taku skrējiena Stirnubuks posmu. Tādējādi ērgļiem piesaistot vēl vairāk apmeklētāju. Ramons Zariņelvis, Cāzars, Vidzemes televīzija.